Nadija šodien uzvilkusi savas vecmāmiņas Annas šūto višivanku, simtgadniece. Viņas dēlam ir Nadijas brāļa gandrīz 50 gadus senais krekls. Sieviete skaidro, ka šis ir tautas ģenētiskais kods – vēsture. Bēgot no Krievijas iebrukuma pirms 2 gadiem, sieviete višivankas lika somā pirmās. Vēsture atkārtojas. Mūsu savulaik pirms 80 gadiem pēc otrā pasaules kara Krievija šāva, nogalināja par višivankām. Man vecmāmiņa un mamma slēpa šos kreklus, lai neatrastu, jo mūs par tiem varēja nošaut. Es gribēju uzvilkt tieši šo simtgadīgo. Te redzams, ka melnā krāsa jau ir izbalējusi saulē no mazgāšanas, bet tā vienalga ir redzama. Katrs izšūtais simbols kaut ko nozīmē, bet pāri visam redzams, te nāk Ukraiņa. Man tā kā asaras. Es gaidīju Nadiju un raudāju. Bet Oleksandras višivanka ir no viņas draudzenes. Višivanka ir ornaments. Parādi, kas tev uzšūts? Man ir uzšūtas rozes un dažādas puķes. Jevgēnija patvērumu Rīgā radus ar savu četrkājaino draugu un līdz šim pasaules višivankas dienu nav atzīmējusi. Iztēm šī ir mana pirmā reize, kad es tos vienu, bet esot prom no mājas un nezinot, kas tur notiek, ir ļoti svarīgi būt kopā ar savu valsti. Bet sarkanā krāsa kreklā simbolizē sarkanā irbenāja ogas, par ko pie brīvības pieminekļa dzied gājiena dalībnieki. Šī pulcēšanās gan nav tikai višivankas svētki. Gājiena laikā ukraiņi Krievijai pieprasīja atdot gūstā paņemtos ukraiņu bērnus. Viņiem ir jāaug savā tautā un ar savas tautas tradīcijām, un katram arī ar savu īpaši izrakstīto višivanku. Aikins, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.